Vakar Saeima bez jūtama rezultāta skatīja iedzīvotāju iniciatīvu, kas paredz neaplikt pensijas ar iedzīvotāju ienākumu nodokli. Pret to iebilst vairākas puses. Finanšu ministrija, piemēram, norāda, ka atceļot nodokļus valsts budžetā netikt iekasēt 100 miljonu eiro un būtu jādomā, kā šo naudu aizstāt, bet celt darba spēku nodokļus nebūtu prātīgi, jo tie jau tā esot augsti. Kāds ir pašu pensionāru skatījums uz šo situāciju, to jautāsim Latvijas pensionāru federācijas vadītājam Andrim Siliņam. Labrīt! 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 Paldies, ka esat mūsu studijā. Šobrīd vidējā pensija Latvijā ir ap 300 eiro. Protams, cilvēki ir dažādi, bet nu, ko kopumā saka pensionāri? Cik lielai būtu jābūt pensijai Latvijā, lai viņi varētu dzīvot normāli? Nu, to ir ļoti grūti pateikt, cik ir jābūt precīzi tam cipram, jo vajadzības ir ļoti dažādas. Tie, kas dzīvo vieni, tiem šīs te summa būtu attiecīgi lielāka, tie, kas ir divi, viņiem mazāka. Starpība ir arī tiem, kas dzīvo pilsētā, kas dzīvo laukos. Tagad to ir ļoti grūti pateikt, bet iniciatīva, par kuru vakar sprieda Saeimas komisijā, viņa praktiski attiecas uz aptuveni 40% pensionāru, tiem, kuriem pensijas ir lielākas par 225 eiro mēnesī. Par neapliekamo minimumu tātad. Jā. Tātad kopumā šī iniciatīva pensionāru federācijas ieskatā ir atbalstāma vai tomēr tā situācija nerisina, kā saka, tikai 40% tas attiec? Šo jautājumu pensionāru federācija jau ir pacēlus pirms vairākiem gadiem, ierosinot pacelt neapliekamo minimumu līdz minimālās algas līmenim, bet kas attiecas tieši uz konkrēto iniciatīvu, tad septembra mēnesī nedēļas laikā atsevišķās pensionāru organizācijās tika savākti vairāk kā 10 000 paraksti ar atbalstu šai iniciatīvai. Tagad tas ir visnotaļ svarīgs jautājums priekš pensionāriem, protams. Bet ko darīt ar tiem 60%, kuriem ir šī pensija līdz neapliekamajam minimumam? Tos tā tad neskar? Jā, šī iniciatīva to neskartu, bet ir jau Saeimas komisijas darba grupā runāts arī par citiem jautājumiem, kas ir tieši mērķēti uz šo iedzīvotāju grupu, kur pensijas ir mazākas un kur ir pensionējušies līdz 96. Gadam, jo tieši tur tās problēmas ir vislielākas. Un federācijas skatījumā un arī darba grupā šis jautājums tiek pozitīvi vērtēts, ir jautājums par piemaksas palielināšanu par darbu līdz 96. Gadam. Un tur tiek skatīti varianti, par gadu patreiz ir 1 eiro, tad varianti 1,5 eiro vai 2 eiro par gadu, kas, protams, dotu pielikumu pensijām, šīm mazajām pensijām pāris desmitus eiro, kas ir būtiski tieši priekš šīs kategorijas cilvēkiem. Bet kā šobrīd ir situācija, cik liels ir tas nabadzības līmenis pensionāriem? Cik daudz Latvijas pensionāri ir uz nabadzības sliekšņa? Nu, cipari arī ir ļoti dažādi. Ir pat saukti cipari, kad līdz 30%. Tas viss ir atkarīgs no metodikas, kā tas tiek rēķināts. Federācija jau arī ilgāku laiku pieprasa no valdības, no labklājības ministrijas veikt attiecīgus pētījumus un vēlreiz atgriezties pie tā saucamā nepieciešamā minimuma, kas būtu nepieciešams pensionāram. Bet nu, pagaidām šis jautājums nav atrisināts, tā kā par tādiem konkrētiem cipuriem ir ļoti grūti runāt. Runājot par to, kas notiktu tālāk, piemēram, finanšu ministri jau minējām, saka, ka tie ir 100 miljoni eiro, teiksim, atcelt šo ienākumu nodokli. Jau politiķi vakar arī Saeimā sāk domāt un atkal atgriezās pie tā, ko jūs jau minējāt, neapliekamā minimuma celšanas, kas nav celts kopš 2006. Gada. Vai pensionāru federācija būtu gatava uz kompromisiem? Vai tomēr jūs esat jau gatavi, teiksim, arī rīkoties radikālāk, ja jūs prasības nepildi? Šo pirmdien mēs pensionāru federācijas valdē jautājiem apspriedām. Esam gatavi arī uz kompromisiem un reāli vērtējot situāciju, es domāju, ka tas kompromiss ir pakāpeniska
neapliekamā minimuma celšana, ko starp citu divus gadus atpakaļ Saeimas toreiz Finanses un budžeta komisijas priekšsēdētājs Šadus kungs publiski apsolīja no Saeimas tribīnes. Diemžēl šis solījums pagājušā gadā netika realizēts. Nu, vēl es gribētu piebilst to, ka, kas attiecas taisnos uz finansēm. Ne jau pensionārs, kurš saņems tur tos 10 vai 20 eiro papildus pie savas pensijas, viņus liks zeķē vai nesīs uz banku. Viņš dabīgi, ka ies uz tirgu un pirks sev nepieciešamās preces pakalpojumus. Tādējādi faktiski uzreiz valstī jau citu nodokļu veidā daļu no šīs te summas atgriezīts. Un noslēgumā pavisam īsi, kāda šobrīd vispār ir pensionāru aktivitāte aizstāvot savas prasības, vai nav tā, ka tā ir mazinājusies? Un vai tas varētu nozīmēt, ka pensionāri zaudējuši cerību? Nē, es nedomāju, ka pensionāri zaudējuši cerību, bet kas attiecas uz pensionāru aktivitātēm, tad diemžēl ir jāsecina, un to secinām var izdarīt no aktivitātēm, ko organizē pensionāru federācija, ka šī aktivitāte ir mazinājusies. Kāpēc? Varbūt, kad ir iestājies tāds stāvoklis, kad ir parādījusies kaut kāda neticība, jo diemžēl pēdējos gados maskas ir atrisināts, un tas tomēr ir saistīts arī ar valsts finansiālo stāvokli, bet šoreiz pensionāri ir nolēmuši stingri turēt savās pozīcijās un panākt, ka tomēr valsts budžetā jau nākamajā gadā pensionāru jautājumi ir viena no prioritātēm, jo praktiski 10 gadus pēdējos tāda prioritāte nav vērojama pat nelielā apmērā. Silinkungs, burtiski noslēgumā vienā vārdā, cik būtu tas minimālais neapliekamais minimums? Nu, teiksim, cik jūs būtu gatavi vismaz būtu, cik viņam jāpieaug? Nu, man cik... ir grūti teikt, ka to, protams, mēs varam lemt arī koleģiāli, bet es domāju, ka reāli kaut kur robežās no 280 līdz 300 eiro. Tātad tas būtu tas, kur kādu pieaugumu jūs sagaidāt, tātad šobrīd 225 no 280 līdz 300 eiro sagaidāt.